Gada nogale Madonā savā ziņā izrit arī pārtikas bankas paēdušai Latvijai zīmē. Līdz ar pēdējām gada dienām izdalītas pēdējās veikalā Rimi oktobra akcijā saziedotās 303 pārtikas pakas, bet šobrīd Ziemassvētku laikā atsaucāmies Latvijas samariešu apvienības aicinājumam sarūpēt saldumu paciņu bērniem no trūkumā nonākušām ģimenēm labdarības kampaņā ziedo saldākiem Ziemassvētkiem. Reģionālā pārstāvja Karitas Madonas sadarbības partneris saldumu paciņu vākšanā šoreiz bija veikals papīrs, kas allaž atsaucies labiem darbiem un cilvēku mīlestībai. Atsaucība nav pārāk liela, bet tomēr mēs centāmies, lai arī tādiem bērniņiem būtu labi. Vai šis laiks liek aizdomāties kādreiz par to, vai visiem pietiek prieka? Nu jā, protams, ka liek aizdomāties un arī vairāk liek domāt arī par tādiem bērniņiem, kuriem kaut kas pietrūkst. Saziedotās saldumu paciņas, tāpat kā pārtikas pakas, tiks nodotas ģimenēm tepat Madonas novadā. Tās ir ģimenes, kuru ienākumi nesasniec iztikas minimumu, taču valsts dažādu apsvērumu dēļ nav piešķīrusi trūcīgo vai maznodrošināto ģimeņu statusu, līdz ar to liekt arī Eiropas pārtikas paku saņemšana. Mūsu ģimene ir tāda, kur nekad nelūdz palīdzību, bet tā kā mums ir ļoti laba sociālā darbinieca, es nevarēju pateikt nē. Tā kā ir tādi brīži, kad ir ļoti grūti, tad tiešām tās divas reizes, ko mēs saņēmām, bija tiešām svētīgas un noderīgas. Lai arī līdzdalība šajās akcijās neietilpa sociālā dienesta tiešā darba pienākumos, Madonas pusē atbalstāmo ģimeņu saraksts tika veidot ciešā sadarbībā ar sociālajiem darbiniekiem. Ja šīs biedrības iet kopsoli ar sociālajiem darbiniekiem, tad patiesībā nebūtu pamats domāt, ka šīs pakas tiek dotas tiem cilvēkiem, kuri ir alkoholiķi, kuri tikai domā, ka viņiem pienākās. Tad noteikti gribētu teikt, ka tas tā nav, jo mēs sociāli darbinieki tomēr savējos zinām un izvērtējam, kuram šī palīdzība ir nepieciešama vairāk. Kā uzsver Ilze, Liezeres pagastā galvenokārt atbalstītas daudzbērnu ģimenes un tie, kas arī paši ikdienā cenšas un strādā. Man ir vieglāk iedot nekā paprasīt. Un tāpat tiek palīdzēts gan labdarības pasākumos, gan arī, teiksim, drēbītes tiek atdotas mazākiem bērniem, kas paši bērniem ir nevajadzīgs, un arī dažādām, teiksim, dārzā izaudzētām lietām padalamies, tā kā man vieglāk ir atdot citam nekā palūkt pašai. Taču pateicoties sociālajiem darbiniekiem, ģimenes tika uzrunātas, pieteikuma anketes aizpildītas un ziedotās pakas nodotas Lubānas, Madonas, Ērgļu un Cēsvainas ģimenēm. Viņi bija ļoti gandarīti, kas viņus uzrunāju, jo arī es nezināju, kas ir šajās pakās, un es tikai teicu, ka esmu starpnieks un varu piedāvāt, un neviens neko tā kā neatteica, un bija priecīgi un pateicīgi nāca pakaļ un teica paldies. Un vēl pēdējā iespēja decembra mēnesī, man liekas, tā arī viņiem bija pilnīgā Ziemassvētku dāvana. Pakās, ko dāsni saziedojuši madonieši, bija atrodami gan makaroni un eļļa, gan milti, kafija, cukurs un pa kādai konfektei. Kā uzsver akcijas organizatori, to sastāvs un apjoms ir dažāds, jo katra ziedotājs savu paciņu licis pēc savām iespējām. Patiesībā jau cilvēki ir pateicīgi par jebkādu, kaut tas ir ļoti niecīgs tāds palīdzības sniegšana. Varbūt citiem ne tikai tās materiālās lietas, šīs te pakas, pārtikas, varbūt vienkārši, ka tu esi viņu uzrunājis, piedāvājis to mazumiņu, vai tas ir, vai tur būs tikai cukura paka, vai bērniem kādas konfektes, bet ka tu esi viņu uzrunājis un esi viņu ieraudzījis, ka tas ir, man liekas, lielākais gandarījums, kas sumējās kopā gan ar materiālo, gan arī ar šo emocionālo. Sociālie darbinieki to pamana jau īpaši, tādēļ līdz ar ģimenēm arī viņu paldies skan katram ziedotājam. Laikam jau vārdos to nevar izteikt. Ar paldies, bet paldies jau nekad nav par daudz un noteikti ieteiktu arī turpmāk atsaukties, jo tas, ko tu dod otram, tas dod arī sev gandarījumu un noteikti viņš atsverās divkārši. Saņemot saldumu paciņu, ko bērniem sarūpējusi kāda nezināma, bet dāsna madonieša sirds, akcijā iesaistītā māmiņa Ieva teica paldies ikvienam, kas sadzird un atsaucas un mudina būt labiem arī nākamgad. Lai ir tā deksme un vēlme palīdzēt un arī tad, kad pašiem ir grūti arī saņemties un varbūt kādreiz palūkt. Un lai laimīgs jaunais gads un laba veselība un lai nav nekad tā, kad pietrūkst. Labdarības akcijā saldākiem Ziemassvētkiem kopumā Latvijā tika saziedotas aptuveni 100 paciņas.